Re, viss ēters ir te! Latvijai nebūšot problēma izpildīt Eiropas komisijas ieteikumu katrai Eiropas Savienības dalību valstī samazināt dabas gāzes patēriņu par 15%, lai pārdzīvotu gaidāmo ziemu gadījumā, ja Krievija atslēgtu gāzes piegādi Eiropai pavisam. Enerģētikas nozares pārstāvji pauž, ka jau tagad dabas gāzes patēriņš Latvijā ir krietni samazinājies. Un turpina Dāvids Freidenfelds. Šā gada pirmajā pusgadā dabas gāzes patēriņš bijis 4,8 teravatstundas. Tas ir par 38% mazāk nekā pēdējos 5 gados attiecīgā perioda vidējais patēriņš, saka Sabiedrisko pakalpojumu regulēšanas komisijā. Tam esot divi iemesli – siltāka ziema un dārgāka dabas gāzes cena. Augstāka cena likusi ekonomēt. Ja tā patēriņa tendence saglabājas tāda, ka tā ir šobrīd, tad mums nebūtu jāuzprocas par Eiropas prasības izpildi. Es teiktu, ka līdz 50% mēs jau atsevišķos mēnešos esam tikuši. Dabas gāzes patēriņš ir samazināts jau kopš kara sākuma Ukrainā, uzsver arī enerģētikas eksperts Gunārs Valdmanis. Apkurei Rīgā var arī neizmantot gāzi, protams, tas būtu dārgāk. Tā kā Latvijas lielākais patērētājs Rīgas termoelektrostacijas kopš kara sākuma, gan reaģējot uz ļoti augstām dabas gāzes cenām, gan arī visticamāk, protams, rēķinoties ar nepieciešamību vajadzības gadījumā šo dabas gāzi paglabāt, jau faktiski no kara sākuma praktiski nav strādājuši ar tikai ļoti nelielu skaitu dažas dienas. Tātad faktiski šis dabas gāzes patēriņš ir ticis saistāts ar lielāku elektroenerģijas iepirkumu no kaimiņu valstīm. Mazāk tērē arī kaimiņi. Lietuvā patēriņa samazinājums šajā pusgadā ir līdzīgs kā Latvijā – ap 40%. Somiem gājas vislabāk, sasniedzot 48% ietaupījumu. Tikai 9% kritums patēriņā bijis Igaunijā, bet tam ir attaisnojums. Ņem gan arī vērā, ka Igaunija no šīm valstīm ir vismazākais dabas gāzes patērētājs, tāpēc varbūt tur arī tās iespējas samazināt, kaut kādā brīdī samazinās. Aicinājums ietaupīt ir Eiropas kopīga ziņa Krievijai, ka visa Savienība var pieņemt lēmumu par gāzes patēriņa samazināšanu, atzīst ekonomikas ministre. Šādas ziņas nodošana ir īpaši svarīga pēc Krievijas izteiktajiem draudiem par gāzes piegāžu pārtraukšanu. Galvenais uzstādījums un mērķis ir panākt, lai Eiropa sašķeļās, lai nav vienotības, un es domāju, tas ir tas galvenais, kas mums visiem jāapzinās. Noteikti tas ir tāds sagatavošanās solis, parādot, ka Eiropa spēj vienoties par kopīgu redzējumu, jo šis te regulējums viens ir aicinājums samazināt, otrs ir šis te oficiālais regulējums, kas varētu būt pie krīzes situācijas, ja šīs piegādes tiks ierobežotas, tad arī tas būs jau kā regulējums un ar konkrētiem noteiktiem nostiprinātiem mērķiem. Visgrūtāk sasniegt 15% samazinājumu patēriņā varētu būt Vācijai, vērtē enerģētikas eksperti. Galvenais iemesls – lielās rūpnīcas, kuras nevar ātri pāriet uz citu enerģijas avotu. Dāvids Fredenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.